Jā, un tagad par aktuālo Turciju atgādināsim. Teikšu tā, ka Hatajas province, kas vismagāk cieta tieši 6. februāra zemesrīcē, reģistrēta vakar vēl viena 6,4 magnitūda stipra zemesrīce. Un atgādināsim, jā, ka 6. februārī Turcija un Sīrija piedzīvoja vienu no stiprākajām zemestrīcēm valstu vēsturē. Zemestrīces upuru skaits abās valstīs jau pārsniedzis 46 tūkstoši. Svētdien Turcija paziņoja, ka turpina glābšanas darbus vairs tikai divās zemestrīču skartajās provincēs. Mēs šobrīd esam sazinājušies ar Latvijas vēstnieku Turcijā Pēteru Vaivaru. Labrīt! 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 Jā, vispirms par aktuālo vakarā, kad tika ziņots par šo Hatajas provinces 6,4 magnitūdu spēcīgo zemestrīci. Kāda jums ir pieejamā informācija šobrīd? Cik liela postījuma, cik daudz bojāgājušo, jo ir ziņots par bojāgājušajiem un cik daudz arī cietušo? Pēcbrūdienī īstenībā turpinājās visas šīs divas nedēļas, un ne tikai Hatajā, bet arī pārējās provincēs, kur skāra zemestrīce. Bet vakarā ap 8:00 pēc Rīgas laika bija divi grūdieni spēcīgi, 6,4 magnitūda un 5,8. Un Turcijas ziņa aģentūra Anadolu News ziņo par to, ka ir gan upuri, gan vairāk simt ievainoto. Šreizējais cipars, kas ir manā rīcībā, ka vismaz trīs cilvēki ir gājuši bojā un vairāk simt ir ievainoti, un līdz ar to arī glābšanas un meklēšanas operācijas tiek pagarinātas, jo ir sabrukušas, es saprotu, vairāk sēks, kurš līdz tam brīdim bija bojātas pirmajos grūdienos, bet pārsvarā visas mājas, kuras bija bojātas, viņās iedzīvotāji no tām bija evakuēti, līdz ar to nav paredzams, ka cietušo skaits būs tik liels kā pēc pirmajiem grūdieniem pirms divām nedēļām. Jā, to arī ārvalstu mediji atzīmē, ka tā ir burtiski laime, nelaime, ka šajās mājās cilvēki vairs neusturējās, tās vienkārši nebija pietiekami drošas, lai tur uzturētos, un tāpēc visticamāk patiešām cietušo skaits nebūs tik liels. Bet vairāk nekā divas nedēļas ir pagājušas kopš šīs pirmās ārkārtīgi spēcīgās zemestrīces, ārkārtīgi postošās zemestrīces, un jau tiešām, ja kāds izdzīvojušais tiek atrasts, to var salīdzināt ar brīnumu. Sakiet, lūdzu, kāda ir aktuālā situācija ar glābšanas darbiem pēc šīs traģiskās zemestrīces? Kopumā tieši Turcijā oficiālie dati ir, ka bojāgājušo skaits pārsniedz 41 tūkstoti un ir vairāk nekā 105 tūkstoši ievainoto. Jāņem vērā, ka tie reģioni, šīs 10 provinces kopumā ir ar aptuveni 15 miljoniem iedzīvotāju. Tas skaitlis kopumā ir ļoti liels un aptuveni pusmiljonus iedzīvotāji ir evakuēti vai tādēļ, ka ēks, kuros viņi dzīvo, ir sabrukušas vai nederīgas dzīvošanai. Un kopumā glābšanas meklēšanas darbos piedalījās 3200 glābēji no dažādām ārvalstīm un aptuveni 250 tūkstoši glābēji un brīvprātīgie no visas Turcijas. Pašlaik kopumā meklēšanas un glābšanas darbi, kā jau mēs runājām, ir beigušies, izņemot atsevišķas lokālas vietas un tiek izvērsta plaša grūvešu novākšana un pagaida apmetņu veidošana, gan būvētas telšu pilsētiņas, konteineru mājas. Vakar es biju ceļā no Stambuls uz Ankaru un reāli redzēju, kā pa maģistrāli brauc konteineru mašīnas, konteineru vedēju, kur konteineru vietā jau ir izbūvēts mājas ar logiem, ar durvīm, un viss šīs mašīnas dodās uz dienvidiem, dienvidu austrumiem. Prezidents Erdogans ir paziņojis par ļoti ambiciozu atjaunošanas plānu, ka gada laikā ar valdības atbalstu tiek plānots uzbūvēt 30 tūkstoši jaunas dzīvojamās sēkas, lai būtu kur izmitināt tos cilvēkus, kas ir palikuši bez pajumts. Vai ir zināms apmēram kāds nepieciešamais finansējums, vai Erdogans to ir iezīmējis, cik tad būtu gadu laikā, lai šādu plānu īstenotu? Konkrēti cipari netiek minēti, jo finansējums tiek paredzēts diezgan kāds komplekss, gan valdības līdzekļi, arī Turcijā ir daudz biznesa organizācijas, kuras aicina savus dalībniekus ne tikai
iesaistīties ar naudu, bet reāli kompānijas, kuras vai celtniecības kompānijas vai transporta kompānijas palīdzēt jau ar kaut kādu darbu konkrētu, ko es jau minēju, piemēram, konteineru mājas ir tāds Musijāt Turcijas, viena no lielajām biznesa organizācijām, kur ir aicinājis savus biedrus uzbūvēt vismaz 1000 šādus konteineru mājas maksimāli īsā laikā. Tā kā tie spēlētāji, kas iesaistās atjaunošanas procesā, ir visdažādākie gan valstiskie un atbalsts, kas tiek solīts no Erdogan puses, gan arī uzņēmēji un privātpersonas. Un sarunas noslēgumā, vēstnieku kungs, gribam jautāt arī par citu tematu, par NATO paplašināšanu. Zviedrijas un Somijas iesniegumu nav ratificējušas šobrīd tikai divas valstis, tā ir Turcija un Ungārija. Runājot par Turciju, ko jūs redzat publiskajā telpā Turcijas medijos, kādas ir ziņas par NATO paplašināšanu? Protams, ka ņemot vērā tos bilzīgos postījumus, ko ir nodarījusi zemestrīce un to, ka Turcijas valdība fokusējās uz seku novēršanu, šis NATO paplašināšanas jautājums lielā mērā ir pazudis no tādas publiskās informatīvās telpas. Bet tomēr vakar un aizvakar Turcijā uzturējās ASV valsts sekretārs Blinkens. Viņš kopā ar Turcijas ārlietu ministru Čavušolu apmeklēja arī zemestrīces kartos reģionus. Bija divpusējā tikšanās starp Blinkenu un Čavušolu un bija arī tikšanās ar prezidentu Erdoganu. Un pozitīvā vismaz ziņa manā uztverē ir tā, ka Čavušolu preses konferencē paziņoja, ka trīspusējās sarunas par saprašanās memoranda ieviešanu varētu atsākties, jūs kādu laiku, uz nenoteiktu laiku atceltas, varētu atsākties jau tuvākajā laikā.